Re, viss ēters ir te! Jaunā tirgus atklāšanas svētkus jelgavniekiem vajadzēja svinēt jau 2019. Gadā. Otrais būvniecības beigu termiņš tika noteikts šā gada jūlijā, un šodien deputāti skandāliem apītēm projektam projekta attīstītājiem deva vēl vienu iespēju būvi pabeigt nākamo divu gadu laikā. Uzrunātie jelgavnieki par cerībām sagaidīt jauno tirgu gan izsakās ar skumju ironiju. Par jaunu tirgus būvniecību Jelgavā tiek spriests jau kopš 2018. Gada, un sākotnēji tirgotājiem patika piedāvāt iespēju rezervēt vietas jaunajā tirgu. Tā būvniecība gan uzsākās tikai 2020. Gadā. Tagad darbi atkal apstājušies. Jaunā tirgus būvnieks ir uzņēmums JBM Būve. Telefonsaruna ar būvniecības uzņēmumu norādīto pārstāvi gan bija ļoti īsa, un darbu pārtraukšanas iemeslus noskaidrot tā arī neizdevās. Nevaru komentēt, to pasūtītājiem jāpajautā. Sižeta veidošanas laikā lielāku skaidrību neizdevās iegūt arī no pasūtītāja SIA termināla tirgus valdes priekšsēdētāja Vladimira Šalajeva, kura vadītājiem uzņēmumam saimnieciskā darbība apturēta no šā gada 12. Aprīļa, bet no 22. Aprīļa aizliegts veikt darījumus. Lūdzu, jūs jautājumi oficiālā e-pasta, izskatīs un novērtēsim. Paldies, visu labu! Neraugoties uz to, Jelgavas valsts pilsētas domas deputāti šodien lēma par jaunā tirgus būvniecības termiņu pagarināšanu uz termiņu, kas ir daudz ilgāks par sākotnēji būvniecībai atvēlētajiem 11 mēnešiem. Sākotnēji bija iecerēts būvniecību pagarināt par 3 gadiem, tomēr deputāti vienojās par īsāku pagarinājumu uz 2 gadiem. Tam jau nav nozīme, ja? Cik gadus mēs nosakām. Ja? Tas ir, kā es minēju, tas ir politisks lēmums. Jāpiebilst, ka pirms 2,5 gadiem tika uzsākts krimināla process par pašvaldībai daļēji piederošā tirgus privatizāciju. Kā intervijā RTV pauda Ļevčenoks, saimnieciskās darbības pārtraukšanai esot citi iemesli un tie netraucēšot būvniecībai. Nu, katrā gadījumā tā pārtrauktā viņa nav saistīta ar neko citu, tikai atskaišu savlaicīgu nenodošanu. Tā kā es domāju, kad viņš tuvākā laikā tiks atjaunota un darbi turpinās. Tikmēr tirdzniecība notiek vecajā Jelgavas tirgū, kas būvēts pirms vairāk nekā pusgadsimta un vizuāli kļūst aizvien nepievilcīgāks. Kā aizkadrā stāsta tirgus direktors, arī izpildīt PVD prasības kļūstot aizvien grūtāk. Tomēr ieguldīt naudu uzlabojumos, ja tiek būvēts jauns tirgus, arī nevarot. Daži tirgotāji gan ir itin priecīgi, ka jaunā tirgus atklāšana tālāk par solījumiem nav tikusi. Šeit visi iet, bet tur taču nezinu, kas tur iet. Visiem vajadzēja braukt ar autobusu, bet pensionāriem obligāti vajadzēja braukt, naudas pamaz. Būs grūti. Tomēr vairums uzzināto jelgavnieku ar nepacietību gaida jauno tirgu. Vien ne visi ir pārliecināti, ka tas izdosies. Ko es varu gaidīt, ja viņš pēc 3 gadiem vērsies oļā? Viņam vajadzēja jau pirms nedēļas? Es saprotu. Pagājušo rudeni jau vajadzēja vērties oļā daļēji. Bet jūs ceriet piedzīvot to jaunā tirgus atvēršanu? Ja dzīves būšu, tad jau piedzīvošu. Sākotnēji jaunā tirgus būvniecības izmaksas tika lēstas ap 6 miljoniem eiro, tomēr ņemot vērā būvniecības izmaksu vidējo sadārdzinājumu valstī, tirgus izmaksas varētu pieaugt vismaz par 1 000 000 eiro. Pašvaldībā gan teica, ka vairāk par jau iemaksātajiem 800 000 eiro šajā projektā netikšot ieguldīts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.